Darba, cilvēku, humora, Latvijas un suitu kultūras mīlestība. Tā dažos vārdos var raksturot Ruču jeb Mariju Steimani. Par savu ieguldījumu suitu kultūra vēsturiskā mantojuma saglabāšanā viņa saņēmusi arī triju zvaigžņu ordeni un dažādas citas balvas, ilgus gadus bijusi suitu sievu dziedātāja. Kad pēc 91 nodzīvota gada aiz Ruča aizvērušies šīs pasaules vārti, viņas līdzgaitnieks saka, ir skumji, bet tāpat laikā gaiši, jo viņas bagātais mūžs turpina dzīvot. Ruča dzīves ziņā nostāstos un dziesmās. Turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Nu, šis ir bēru lakats, bet diez vai Ruči vēlētos, ka mēs melnā ģerbtos. Tik dzīves priecīgi, vai ne? Etniskās kultūras centra suiti vadītāja Daci Martinova izrāda krājuma priekšmetus, kas nākuši no Ruča. To nav mazums. Dažādi apģērbi, tautstarpa detaļas, arī ermoņiks, ar kurām savulaik Ruči uzstājies, saglabāti stāsti un dziesmas. Vienmēr stelts, vienmēr jautrs, vienmēr smaidīgs, ar stingru nostājīta visā. Un ar pilnu enerģiju, ar kādu viņš gāja visās lietās un ar to dzīves prieku, man liekas, tiešām paraugs visiem suitiem un ne tikai suitiem, visiem uns latviešiem. Marija Steimana piedzima 1932. Gada 9. janvārī. Ziema bijusi auksta un sniegota. Suitos nevienu vienu Mariju mēdza saukt par Ruču. Tā skolas laikā viņa šo vārdu arī dabūjusi un ar to kļuva atpazīstama arī ārpus Latvijas robežām. Pirmo reizi uz skatuves ar dziesmām kāpusi 17 gadu vecumā, aizputē kopā ar mammu un aizdziedāt Ruču. Tās bija izaicinājums. Var sakot, man ir kliņģers, un tu zini, ka visu mūžu dziedu. Skaidrs, jā. Māte teica, ka bija apsvaļā, tā būtu vaļā, un tā vēl visu laiku nav aizdziedus. Jā, taisnība. Te var uzdziedās, ir man skandrītē, ir māsiņa, ir zīle, brēca vēda. Viņas dzīves gājums ir vesela grāmata. Varēja klausīties, viņai bezgalu patika stāstīt. Viņai vispār ļoti, ļoti patīk būt cilvēkos un būt ļoti derīgai viņai. Tas bija, tas, nu, viņa bez tā maz nevarēja iztikt. Nu, Ruči folklore, nu, es nezinu, tas ir tā kā leģendas, ko stāst par šveriniem, nu, un par visādiem vēsturiskiem personāžiem. Es domāju, ka par Ruči leģendas, domāju, ilgi dzīvos. Tā ir kaut kā daļa no suitiem, kas nepazūda ar to, ka cilvēks aiziet, nu, ka viņi dzīvos mūsu. Enerģija un mīlestība pret savu zemi. Tā Ruču raksturo režisori Ināra Kolmane, kura dokumentālajā filmā iemūžinājusi neparastu satikšanos. Japānas antropoloģijas studenti Norie, kura ieradās Latvijā rakstīt maģistra darbu par suitiem un Ruču. Un, protams, atmiņā neviens vien jautrs atgadījums. Es nekad neaizmirsīšu, kā viņi mums mācīja vākt saldos ķiršus, jo saldie ķirši Alsungā ir īpaši, viņi ir priedes augstumā, ja. Tad Ruči teica, ņem tik ķeblīti un ņem tik grābekli un velc to zaru lejā, ja. Un tad mēs ar Norju, kā saka, ēdām pilns vēders ar saldiem ķiršiem. Šobrīd ir tāda ļoti skumi sajūta, bet tāpat laikā arī ļoti gaiši, jo aiziet gaišs cilvēks ar nodzīvotu skaistu mūžu. Norija saka, esmu bēdīga par šo ziņu, bet ļoti pateicīga, ka bijusi tāda iespēja satikties. Ruči ir viņas Latvija un atgādināja par dzīves vērtībām, kas ikdienā piemirstas. Ruči man iemācīja latviešu kultūru, tautas dziesmas un latviešu valodu. Ne tikai tās, bet viņa man iemācīja svarīgās lietas. Tas ir mīlēt, mīlēt dabu, kultūru un cilvēks. Jā, Ručīts manā tiešām māmiņā, jā, vec māmiņā. Es mīlu Ruči. Savu dzīves gudrību Ruči izdziedāja vienā dziesmā. Ieva Benefelde, Alans Peršovics, Skrundas televīzija.